1. septembris vairs nav aizkalniem, un 1. septembrī pirmi izrādi gaidām režisors Dacis Pūts muzikālajiem iestudējumam Robins Huds. Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris jau no izrādi, kas būs lielās formas iestudējums, vēl tā kā īpašu dāvanu zinību dienā skolēniem un, protams, arī viņu ģimenēm. Jā, un par gaidāmo izrādi mums šorīt uz interviju pievienojas režisors Dacis Pūts, arī komponiste Zana Dombrovska un arī šerifa lomas atveidotājs izrādē Rodions Kuzmins. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt, Dace, kā pagāja šis radošais laiks, cik trauksmains tas bijis izrādē un kādas tad sajūtas šobrīd pirms filmas rādes? Nu, ļoti labs sajūtas, ja godīgi. Laiks bija diezgan trauksmains, diezgan kaislīgs, kā es saku, interesants. Un šis ceļojums man sākās principā februārī pie, kā saka, tukšā vietā. Mēs radījām lūgu, tā kā mums ir oriģināli. Luga uzrakstīt, mēs rakstījām kopā ar Zani un kopā ar Jeļenu Sigau, kas ir atveido lomu, Klotildes lomu šajā izrādē. Tā kā sākām rakstīt, pavasarī lasījām un principā visu vasara pagāja mēģinot. Par ko tad ir Robins Huds? Par ko ir Robins Huds? Katru dienu mēs arī prasām viņu. Katru dienu, par ko? Nu, galvenais ir, nu, pirmais, kad teātris uzrunāja un teica, mēs gribam Robinu Hudu, tad es sapratu tā. Tā. Man nepatīk agresija, man nepatīk jebkāda veida, šāda veida izpausmes, kas saistās ar šo vārdu. Un šajā laikā tas nav vienkārši paceļams, bet es sev tā kā nofokusēju uz to lietu, kas saucas, kā dzimst leģenda, kā rodas šī zvaigzne leģenda, vienalga, kā mēs sauksim šo cilvēku līderi. Kā tas ceļš notiek, tā ir viena lieta un otra lieta, ko es sapratu jau tad, kad lūga bija uzrakstīta, un mēs sākām mēģināt, ka šī ir lūga par to, kā, cik dažādi cilvēki izmanto varu. Vienam dzīvē šī vara tiek iedot rokās, un viņš sāk viņu izmantot savā labā, otram, lai padarītu laimīgus citus. Un tas ir stāsts par to arī. Jā, Zani, pastāst par to, kā tad šo Robina Huda laikmetu kopumā izdevās ietērpt mūzikā un kāda mūzika vispār piestāv tam laikmetam un, protams, arī tam stāstam? Jā, nu, patiesībā laikam visgrūtāk ir tiešām pastāstīt par mūziku, jo mūzika ir tā, kas ir jādzird. Un tāpēc patiešām mēs ļoti aicinām katru nākt skatīties, jo mūzikas izrādē ir pietiekami daudz, skaņu ir daudz un kopumā mēs veidojam skaņu celiņu tādā kino estētikā, jo Dacē ir, protams, ļoti mīļs un to kino pasauli. Un man arī bija liels prieks, ka es varēju darboties, domājot par izrādi ne tikai muzikāli ar melodijām un dziesmām, bet tiešām par tādu skaņu telpu. Un mēs esam arī centušies veidot tādu ieskaujošu skaņu un visādas tehnoloģiskas lietas esam izmantojuši tur un neesam sevi apdalījuši ar tumbu skaitu. Tumbu tur ir daudz. Un runājot par estētiku kopumā, mums tur ir ļoti, ļoti plāšs spektrs, sākot no pavisam vienas smalkas stīgas un beidzot pat ar kārtīgu drum and bass. Jā, es fotografēju. Es skatos tiešām jau bildes, bet noteikti jāpiemina ir tas, ka izrādē būs arī titri. Tā kā izrāde varēs noteikti skatīties arī cilvēki, kas nepārzina vai pārāk labi nezina krievu valodu, bet katrā ziņā nu, mākslas valoda ir tā, manuprāt, kura mūs visus vieno un kurām mēs varam katrā laikā sarunāties. Tāpēc katrs ir aicināts nākt un skatīties un klausīties un baudīt. Jā, un ko es atvainojos, un ko es varu pateikt, ka es biju tiešām ļoti pārsteigta ieejot teātrī par aktieru līmeni, par talantiem, kas tur ir dziedoši, dejojo. Mūsu šerifa lomas atveidotājs cīnās ar zobeniem, ar Robinu Hudu. Tagad tas viss ir tiešām baudāms. Mums ir cīņas, mums kaskadieri strādājuši. Kostīmi ļoti skaisti. Mums ir skaisti kostīmi. Skaisti mums ir smagi, jā, 14 kilogramus. 14 kilogramus. Jā. Dansot un dejot šajās kostīmes, tas ir tas izaicinājums. Ir izaicinājums tomēr aktieriem. Un arī, kas ir milzīga bagātība šai izrādē,
izrādei ir 31 aktieris uz skatuves. Mm-hmm. No 12 gadu vecuma līdz 72 gadu vecuma. Tā kā tas vien ir baudāms un skatāms, un tas ir jautri, daudz humora tur ir. Un tā kā, jā. Jā, un Rodions ir viens no šiem aktieriem. Pastāst par to savu lomu. Jā, mēs jau uzzinājām, ka smags tērps. bet ko vēl tā sevi ietver? Kādas īpašības? Kas ir tas, ko tu ar to savu tēlu gribi parādīt? Likt, nu, tas ir tāds cilvēks, kur, nu, manuprāt, tur ir tāda jūtas daba. Man liekas, ka viņš nevar mīlēt. To, ko viņš domā par mīlestību, nu tikai par sevi apkārt un tā tālāk. Tas nav īsti, tas ir kaislība un tur ir tādas, viņš ir ļoti traumās cilvēks. Jā, viņš ir karavīrs taču. Un jo, nu, jo tu neesi iekšā organizēt cilvēks un jo tev ir, nu, tev jāvā būt līderim, tas var būt ļoti sāpīgi tev un apkārt. Un jā, kak bū napisal автор, да, каждому воздастся по вере его. Вот ko katrs uz ko tic, to tu pēc tam arī, nu, paņem no dzīves. Un jā, bet kad mēs mēģinājam, nu, jūs spēlēt sliktu antagonistu, jā, un darīt viņu tieši sliktam, tādam, ne, jā, ļaunu, un ne, viņš ir kaislīgs un ļoti arī, nu, drusniņš stulps un smieklīgs. Bija ļoti, nu, mēs daudz jokojam, kad mēs veidojam šo lomu, un jā, mums duet ar tāds slikts, duets ar princu Džonu ir ļoti tāds smieklīgs. Taču šī izrade ir, nu, man bija ļoti viegli to spēlēt, un es ticu, ka skatītājiem to būs ļoti viegli, nu, baudīt. Tur nav tādas viegli, kaut kas smagas metāforas vai kaut ko. Vispār, tas ir kino, viņi ir kinorežisors vispār. Tā auditorija viss. Jebkura. Principā, jā, tur ir bērni sapratīs savu lietu, redzēs trikus, redzēs kaujas dažādu veidu. Mūzika klausīsies, savukārt pieaugušie vecāki sapratīs tās lietas, ko varbūt bērni nesapratīs. Tā kā, es domāju, jebkura vecuma arī ģimenes bez bērniem var nākt. Tā kā, droši. Katrs atradīs to. Jā, jā, paldies, ka uzbūrāt šo ainu, bet mēs varam piebilst, jā, tātad 1., 2. un 3. septembrī jau tuvākās izrādes. Noteikti vēl celiens arī.